Kāpēc? Tāpēc, ka esmu neatkarīgs. Tāpēc, ka tā ir mīlestība. Tāpēc, ka es ātri varu aizbraukt uz tirgu. Потому что я люблю рыбалку. Tāpēc, ka man vienkārši patīk. Kāpēc es izvēlējos velosipēdu? Velosipēds – tā ir brība. Brība it visa. Man nevajag domāt par to, vai es kavoju transportu, esmu iestrādzis sastrieguma vai man nav naudas benzīnam. Es varu braukt ātri vai lēni, varu pagriezt uz jebkuru ielu un braukt tur, kur man vajag. Velosipēds – viņš ir vidi draudzīgs, nekādu CO2. Pie tām velosipēds ir ne tikai transports pārvietošanai pa pilsētu. Tas ir trenažēris, kas ļauj man uzturēt sevi formā. Pārbaudi mani uz izturību, palīdz man cīnīties pašam ar sevi. Izaicina mani un pēc tam virza mani pie uzstādīta mērķa. Velosipēds – tas ir mans dzīves stils. Es mīlu to!